Nu, man ir ļoti grūti pastāstīt to, kas pēc būtības ir pats galvenais uztverē par to nelēmīgo CO2, kuru mēģina izvirzīt vienmēr par to galveno spēlētāju. Bet tikai mūsu priekšstats par visiem tiem savienojumiem, par atomiem, par gāzēm, par cietām vielām, par šķidrām vielām ir vienmēr 99,9% cilvēkiem ir kaut kāda skaitliska sakarība, ar kuru operē. Bet neviens, praktiski gandrīz neviens, nemēģina iztēloties, kā tas viss var notikt, kad vienmēr šitie skaitļi sakrīt, ir kaut kāda viesputra. Un izrādās, tajā viesputrā ir kaut kādi savstarpējie spēki, kur katra tā daļiņa pret katru daļiņu ir kaut kādas savstarpējas attiecības starp molekulām, starp atomiem un atomā ar savu riņķojošo elektronu pūli. Viņiem ir savstarpējas attiecības. Un tamī ziņā tas elektrons, varbūt, teiksim, viņa dzīves laiks, vai viņš ir garš, vai viņš atdzimst no jauna, vai viņš, kā saka, aiziet bojā un zemdē savā vietā kādu citu. Visu to mēs nezinām, bet šīs savstarpējās attiecības ir ārprātīgi sarežģītas. Un mums tā iedomāties par to procesu ir reti kāds, kuram pietiekoši fantāzija. Nu, es mēģināšu fantazēt, jo es esmu viens no tiem fantastiem, kurš jebkuru procesu mēģina iedzīvināt kaut kādā, nu varētu teikt, individuālo īpašību, individuālo spēlētāju kopīgā dejā. Un tas ir viens no tādiem rupjiem piemēriem, ir tas, ka cilvēki dejo zālē, dejo pēc vienas kopīgas muzikas. Katrs pāris drusku atšķirās, kā viņš to tango soli dara, bet ir kaut kāds kopējs gājiens. Bet tomēr katrs pats par sevi ir individuāls. Jo jautājums ir, nonākot līdz tādam jautājumam, kā tad tas notiek, kā var vispārīgi. Jā, kas man uz to mudināja? Es kārtējo reizi ieskatījos astronomijas kopnē, kur katru dienu tiek parādīt, kādas ir erupcijas uz Saules, kas notiek, cik meteori ir kaut kur tuvumā ap Zemi, cik akmeņi ir nokrituši un tā tālāk šie kosmoloģiskā lapaspusē. Es viņu regulāri apciemoju un šodien man izsit no līdzsvara. Tas, ka Saulē ir tādi cikliski procesi, kurus sauc par sirdspunktiem. Sirdspunktiem ir koronā. Nu, es ceru, ka jūs ziniet, kas ir Saules korona. Saules koronā notiek procesi, kur it kā uz vietas izveidojas kaut kāds virpulis. Un tas virpulis ar tādu, nu, varētu teikt, sirds pukstu ritmā izsviež matēriju, izsviež kaut kādas daļiņas, vai tas ir elektroni vai atomu kodoli, un tā tālāk šodien pagaidām vēl to neviens nav īsti noskudris, bet šīs erupcijas rezultātā, un tie sirdspūksti nav ilgi,
tie var būt tādi virpulīti, kas tur izveidojas, plazmas virpulīti. Kaut kāda magnetiska, elektriska, magnetiska procesa rezultātā radās šis virpulis, un viņa cikliskums ir ļoti tuvs mūsu sirdsapziņam. Tie ir kā trīs, četri pulksteņi, un tad tiek izsviests, kā jau es iesāku teikt, izsviesta matērija, kura iet šausmīgi lēni salīdzinot ar gaismu. Jā, un parādās radiofrekvenču diapazonā pakete, kur tāds izspiež, teiksim, tā kā visu, kādreiz bija ļoti daudz tie radītāji videos, viņos, tā kā visi tie dažādie raidītāji izspiež katrs savu frekvenciju kopā tādu paketi, un tās rezultātā tāda izspiež matērija. Un kā jau sāku teikt, viņa virzās ar tikai 1000 km/s. Salīdzinot ar gaismu, tas ir ārkārtīgi lēni, un no šīs izspiestā, bet toties viņu masa ir liela. Jo kvantam tā ir tikai virtuālā masa. Viņš ir gandrīz praktiski ar nulles masu un nāk ar gaismas ātrumu. Bet šitie nāk samērā lēni, bet viņiem ir diezgan krietna masa. Tā jau vairs nav vilnis, kā saka, elektromagnetisks vilnis. Tā ir tieši tā, kā birst. Un izrādās, kad no šīs erupcijas Zemes lodi sasniedz apmēram, nu, varētu teikt, jūs jau nezināt, kas ir Brokens, bet nu, kaut vai stādoties priekšā, apmēram 10, jeb 20 gaiziņu kalnu masa trāpa Zemi. Bet iedomājieties, tā masa ir tik izkliedēta, ka mēs viņu nejūtam. Bet enerģētiski, mīļieši, uz Zemes lodi viņa pēdas atstāja. Un tad mēs runājam par kaut kādu Zemes līdzsvaru, un šādas dažāda veida došas ziņa saņem bez pārtraukuma. Gan cikliski, gan tie cikli ir tādi, kurus mēs nevaram, kas saka, sazīmēt, jo mēs taču dzīvojam tikai vienu zibsnīti uz tās zemeslodes. Tātad visi tie procesi notiek, un mēs runājam par to cilvēka dalību šajās procesos. Nu, tagad es atgriezīšos pie tā, kas tad ir tas cilvēks. Tad te atkal kosmogoniski ir ārkārtīgi labs piemērs. Venēras atmosfēra sastāv ļoti pārsvarā no CO2. CO2 ir mākoņos, un no temperatūra ir kaut kur ap 1000 grādiem, un tas labākais ir tas, kad ir mākoņu sega, un apakšā ir tomēr cieta zeme, kurā ir, ja mēs varētu iedomāties, viņa varētu būt tumši sarkani kvēlojoša. Un šī karstā zeme, uz tās nepārtraukti līst sērskābe no tiem mākoņiem. No tiem mākoņiem kondensējas sērskābe un tā līst. Tā ir tāda forša elle. Un te cilvēki runā, ka viņi ir karsta, tāpēc, ka tur tvaiki ir ļoti daudz CO2.
Nu, tagad ejam uz tālāk. Kas tad ir tālāk? Ja Zeme pa vidu ir, viņai ir nedaudz CO2, un paņemam Marsu, uz Marsa pūlēm ir sasalušais CO2. Bet viņš ir tik mazs, ka tā ir pārējā telpā, tā atmosfēra galvenokārt sastāv no CO2. Tātad karstā Venēra ir izteikta CO2, Marsā ir ļoti vāja un reta atmosfēra, bet viņai pārspērs ir CO2, jo augstajos polos viņš ir sasals. Tātad ir zem mīnus 80 grādiem. Tad CO2 sasals. Un CO2 ir tikai divas stādes, vai nu ciets, vai gāzlīdīgs. Tas ir tas foršais, īpatnējais viņa. Nu, kāpēc tad uz Zemes ir tikai 0,04% CO2 tagad? Tātad ir jautājums, kad šeit viņš ir kaut kādā veidā savākts. Un tiešām tā arī ir. Jo ja mēs visu to ceļu, kas ir noguldīts Zemē, paņemtu tagad un iztvaikot, savienot ar skābekli, tad Zemē arī būtu pamatīga CO2 atmosfēra, jo tas O arī pazust, jo tas savienotos ar to zemē gulošo ceļu. Un kur tad tas ir radies? Mīļiši, tas ir radies tāpēc, kad ir uz zemes parādījies dzīvība. Un lūk, tā ir tā, kas savāc CO2. Un kas tad ir cilvēks? Cilvēks ir viens no tiem CO2 pārtransportētājiem, kurš to CO2 izgaro, iztvaiko, lai augiem būtu ko ēst. Jo augi ir tie nelieši, kas visu to CO2 ieliek savās šūnās un sakrāj. Un ja viņi visu ir savākuši, tad ir kukū. Tad viņam jāsprākst madā. Tātad pa vidu nāk tie dzīvnieki, tie to CO2, kas ir iepaustrēts, tam paņem to un atgriež atpakaļ CO2. Tātad cilvēks ir tāpat kā pārējie dzīvnieki, ir viens no tiem, kas pabaro augus. Vai jūs to vienreiz sapratīsiet, vai nē? Cilvēks ir viena mazā starpstādija, kura nodrošina, lai mūsu atmosfērā būtu CO2. Un var tikai priecāties par CO2 pieaugumu, jo tas ir vienīgais, kas ir nepieciešams, absolūti nepieciešams augiem. Un viņa ir šausmīgi maz. 0,02% bija mūsu, nevis manas dzīves sākumā, kad es biju kāds 12, 13 gadu vecs. Tad bija tikai 0,02%, un tagad ir 0,04%. Tas nozīmē, viennozīmīgi, ka dzīvnieku skaits ir ārkārtīgi forši palielinājies un dod atkal barību augiem. Un nevis mēs radām CO2, bet mēs esam viens no CO2 starpproduktiem. Mēs sastāvam no milzīga kvantuma CO2. Un tad, kad mēs, kā saka, eksitējam,
tad notiek tas process, ka ne tikai tas CO2, ko mēs esam izelpojuši, bet viena daļa no tā atkal tiek sakraus, sēst un sadalīt, un katram padarīt, ka dažs šo formu, kādā viņi ir pārveidā jaunā organiskamā formā, tad viņš ieiet tur, daļa varētu arī nonākt gaisā, atmosfērā, lai nonākt atkal uz augiem. Mēs esam vienā ciklā iekšā, kur mums ir neaptverami mērogi. Un mēs te rēķinām tā kā grāmatveži, ko mēs esam ļaunu izdarījuši. Mēs esam labdari. Ja mēs kaut drusku pienesam, dodam. NASA's tam ir apskatā, viņi dod vērtiem, ka cilvēci ar visiem saviem vilcieniem un visām savām izdarībām tālāk dod 3% viela maiņa, bet ne jau viņi dod 3% apritei. Un notiek aprite mīlīši. Un šanī aprite cilvēkam ir piešķirt šitā milzīgais kvantums 3% no šīs aprites. Nu, man šķiet, ka tam ar nav nozīme, vai cilvēci ir 3%, 4% vai 1%, vai 1% ir tas, ko sauc par nenozīmīgā vērtība. Jo to jūs varat, ja jūs 100 gramu pienu iedzeriet, vai 101 gramu, tas taču galīgi vienalga. Un vajadzētu vienreiz beigt šo ārprātīgo stulbumu, nesaredzēt to, ka cilvēks ir tikai viens maziņš loceklīts šinī milzīgajā apritē, ko sauc par dzīvo dabu. Un šajā gadījumā vajag atcerēties to, kad visam tam pāri vēl ir temperatūra. Un lūk šī temperatūra, kas valda uz zemes, ne jau cilvēki, jeb dzīvnieki viņi ir radījuši. Tā ir dabas procesa daļa, ka mēs esam šinī koridori, ilgstoši šinī koridori, kur apmēram temperatūra ir ap šo kritisko starp to kritisko stāvokli, kur tas brīnumdaris ūdenis ir visās trijās formās sastopams. Cits, šķidrs un gāzmēdīgs. Tieši tas ūdens jau ir tas, uz kuru bāzes tā bija tā ārkārtīgi īpatnējā forma, jo ūdens ir ārkārtīgi īpatnējs, CO2 ir ārkārtīgi īpatnējs, un uz šīs formas, šī temperatūras diapazonā, ka mēs esam kaut kur ap 0 grādiem, gan plusos, gan nelielos mīnusos, ilgstoši zeme ir bijusi, tad tā ir izprovocējusi visus šos dzīvības procesus. Un mēs esam sekas. Mēs esam sekas, un mēs esam viena maza, niecīga daļiņa, varētu teikt, saules dienas laikā, tā ir viena miljonā daļa no sekundes. Mēs taču zinām kaut kas pat 300-500 miljoniem gadu, pa biljārdu gadiem iet runa pat, kur mēs esam atstājot, kur ir atstājotas pēdas uz zemes. Un otrs, mēs iedomājamies, ka tādā veidā diena un nakts
kad tā ir visu laiku vienāda, un kad tas tā ir vienmēr bijis un arī vienmēr būs, no mūsu viedokļa bez šaubām, bet to, kad notiek ļoti lielas turbulences, magnetiskā laukā, magnetiskās vētras, kā jau es teicu, šitā saules sirdspuksti un visi šie pārējie procesi, visi ir cikliski. Un tur ir otrs jautājums, kur es tomēr gribu pastāstīt, ir jautājums par to, ka viss ap mums notiek ciklos. Elektrons riķo ap atomkodolu. Bet arī šajā riņķdansī ir vēl citi cikli. Un tie ir, teiksim, siltums. Siltums liek viņam kaut kur pukstēt, jeb kaut ko tam līdzīgi darīt. Un maina viņa to stāvokli. Un līdz ar to arī parādās, ka jebkurai matērijai ir trīs agregātu stāvokļi, jā, piedodiet, CO2, tikai divi, bet varbūt kādos apstākļos arī viņam parādīsies trešā. Tātad ir vēl šie dažādie agregātu stāvokļi, nav jau tikai ciets šķidrs un gāzvedīgs, vēl ir magnetiskās parādības, elektriskās parādības, tad ir elektromagnetiskās parādības, lūk, starojumi. Arī starojumi eksistē. Jebkurai vielai eksistē kaut kādu starojumu, tātad viņš kādu mazu kriksīti šo starojumu izlaiž. Un tur ir tā Plancka konstante, ka šī starojuma intensitāte ir temperatūras ceturtās pakāpes funkcija. Bet viņa tomēr eksistē. Viņa eksistē, beidz eksistēt pie absolūtās nulles, kuru mēs vispār nevaram sasniegt. Jo ir varbūt 0,1 grāds Kelvina, jeb 0,01 grāds Kelvins, 0 grāda Celzina nav. Tas mīnus bezgalībā viņš var parādīties, tātad nekad. Un līdz ar to kaut kāds mazs elektromagnetisks virpulīts, apmēram tā kā smēķētais, var izpūst tādu dūmu gredzenu. Lūk, šādi virpulīši, viss, kas ap mums notiek, ir pavadīts ar šādiem virpulīšiem. Un arī, ja mēs skatāmies, tātad tas ir griežās uz riņķi, un tas vēl pats griežās uz riņķi, jo, piemēram, ar šo dūmu gredzenu manā bērnībā bija tomēr ārkārtīgi augsta līmeņa, teiksim, dabas mācības, tad mūsu skolotāji iepūta dūmus tādā kastē, kurai bija tā kā bumbas aizmugurē tāds uztaisīts un apaļš mazs caurums, un pa to izplūda tas dūma gredzens. Un viņu nomērķē to dūma gredzeni uz sveci, un tas dūma gredzens pārietams pāri svecei viņu nodzēs. Tad tam virpulim iekšā vēl ir virpuls. Tas ir tāds, nu, varbūt tāds piemērs, ko jūs nekad pat sapņos neesiet iedomājies, ka mēs visi esam šādu kaut kādu virpulīšu summa. Un tad, kad cietajā vielā viņa tiek sakarsēt tik tālu, ka viņa jau sāk kvēlot, tad tie ārā izsviestie ar gaismas ātrumu izsviestie mazie kriksīši, izlien no viņa ārā, un tad kas tad notiek, bet kā tas var būt, viņa izlien ārā. Bet, tur, diemžēl, atkal jānonāk pie tā,
ka tur mums ir matemātiskas aprēķinas, ka tas ir 10 mīnus 23. Pakāpē, tur arī ir masas sastāvdaļa. Nu, es aizgāju no tā galvenā pamatdomas, bet stādāties priekšā, kādā sarežģītā sistēmā mēs dzīvojam, un ja cilvēks par to sāktu domāt un iedzīvinātos tanī, tad viņš ir nespējīgs kaut ko tad padarīt, jo tas prasa tik milzīgu kvantuma garīgas enerģijas stādīties priekšā gan vienu, gan otru, gan trešo un mēģināt viņos atrast kopsakarību un no tā kaut ko secināt. Tad jebkurš zinātnieks ir paņēmis vienu miljardo daļiņu no šiem procesiem un tad viņu pētīs un tad viņš nonāk līdz kādiem rezultātiem. Nevis tā kā tas dulais Danas, kurš mēģina visus tās ainas salikt kopā un visus izjust. Nu, tāpēc man bieži vien drusku uzskat, ka rīt saka, a, mēs šogad ne fišķi, tas ir prātā jūkus zivs. Labi, esmu pārāk ilgi kavējis šinīte, bet gribu tikai atgriezties pie vienas pamatteizes. Visas šīs domas un visi tie lielākā daļa pētījuma, kuri mēģina izskaidrot šīs procesus un viņā atrast nākotni, ir absolūt, tur tiešām jāsaka, viņi ir nojūgušies, jo to nevar izdarīt. Ir jāskatās uz to, kādi visi tie cikliskie procesi notiek, kā ir iespējami jebkuri varianti, bet zināmas sakarības mums ir 11 gadu cikls, uz kuru mēs tomēr varam zināmā mērā rēķināt, ja mums ir 60-70 gadi dzīves, tad, ja mēs to iedalāmies tādā mazajā 11 gadu cikla procesā, un domāt, kad mēs kaut ko nebūt, forši izdarīsim, aizbrauksim atvainājumu, jeb kaut kur, tad vai nu tanī augstajā periodā slēpot, jeb tanī siltā periodā varbūt mirt. Tad mēs jau varam to izmantot, lai sevi drusku organizēt. Bet otrkārt, rēķināties vajag noteikti, kad ir arī lielais cikls, un neuzskatīt to, ka tur, kur mēs dzīvojam, tur ir labi, bet vienmēr rēķināties ar to, ka kaut kāda super ilgstošu procesu veidot ir zināmā mērā risks, jo mēs varam uzcelt spēkstaciju, nāvīgi forši, bet rēķināties to, ka Daugava kā tāda ir tikai starp ledus laikmeta formula. Un var nākt kaut kādā veidā tas, ka šī teritorija var sākt vai nu celties uz augšu, vai nu grimt uz leju. To, ka viņi ir pacēlusies uz augšu, tas ir skaidri redzams, jo ja jūs esiet balduni un redziet tos paugurs, tas ir bijušais jūras krasts. Tātad viņa tomēr tā zemīte ir drusk pagājusi uz augšu un tā jūra ir palikusi tur mazāk. Tātad ilgstošie procesi ir arī tādi, ka cilvēki dzīvo Alpu kalnu ielējās, raksturīgi ir tā pēdējā, tā sauktā katastrofa, kas ir normāls notikums, kurš var parādīties jebkurā no kalniem nākošās upes, teiksim, ielējā, kur cilvēki ir iebūvējuši mājas auglīgajā daļā tie, kas ir no kalniem sanesties drazes. Tātad viņi ceļ mājas tur, kur
ir apdraudējums. Bet kad un kur kas tas notiks, to nekad nevar parādīt. Bet tā kā, piemēram, Japāņi, kuri zina, ka viņiem zemestrīces notiek nepārtraukt, viņa savas mājas tiešām būvē savā laikā. Tās bija no, tā kā saka, Hiroshima, Nagasaki, tas taču bija gandrīz vai bambus koka šitas mājas, no kā tas bija. Bet vai nu viņa būvēja tādas, ja, kuras var tricināt un nesabrūk, vai arī tad, ja viņi būvēja tas, tos debeskrāps, tad viņiem tiešām ir tāda, kas ir nevis tikai desmitkārtīgi drošīgi, bet droši vien vai 50 vai 100-kārtīgi lielāka droši, no saturība nekā ir reģistrēts kādā no zemes trīsiem, jo katrā gadījumā var jebkuru zemes trūc, kur parādīsies nākotnē, būt 10 reizes spēcīgāk. Un šis cilvēka viegulprātīgs iemiesojums ar visām tām zemes trīces sekām, ja paskatās, kādas mājas tur ir sabūlēts, tektoniski, nedrošā vietā, kur jau ir bijuši zemestrīces. Nu labi, 1000 gadu apakaļ, bet mēs jau nezinām, kas būs rīt un kas būs parīt. Tātad cilvēkam nevis vajag cīnīties ar dabu, bet galvenokārt pielāgoties viņai un būt gatavam uz jebkuriem tiem cikliskajiem procesiem, kurus mēs esam redzējuši, kad viņi nav tādi, kas uznāk uzreiz temperatūras režīms, kad zeme bija daudz siltāk, ir apmēram 2000 gadu apakaļ, un ka viņš nāk saka, ka varbūt mēs ejam tādī virzienā, kad būs ārkārtīgi laba ražība, kad augi varēs vairāk dabūt ēst, bet mums arī ir vairāk CO2, tad jāražo miliši. Un otrs, ko mēs mūžīgi aizmirstam, ka cilvēks darbība un dzīvnieka darbība ražo ūdeni. Un ūdens taču ir viens no tiem dzīvās dabas nepieciešajiem produktiem. Un to, ka tas ūdens ir viens no tiem tiešām, kuri ir tie zemes sildītāji un zemes dzesatāji, to mēs redzam katru dienu un to mēs aizmirstam. Kad mākonis ir tas, kas mūs silda, kas mūs dzesē un iedod mums mūsu nepieciešamo ūdeni, bez kuru mēs idioti nevaram dzīvot. Lūk tā. Tātad atgriezīsimies vēlreiz atpakaļ un parēķiniet to, kādai jābūt ir cūcībai cilvēkiem tie, kas mūs ved uz šo nekurieni, neēst, nedzert, arī jau. Nu kā var popularizēt to, ka pārtika tikai no zāles, ka mūsu zarnas ir iekārtos un tā tālāk. Šie negācijas un ierobežojošie pārņēmieni ir vienkārši fantastisks naudas pelnīšanas avots. Un beigšu ar to. Mēģiniet vismaz saprast un neieiet šimī aferā, ja vien jums šī afēra nedod, ja šī afēra jums dod ārkārtīgi skaistus ienākums, nu ko var darīt? Esiet cūkas un mēģiniet arī, tad jūs esiet viens no tiem cietuma uzraugiem. Nu, tad nekā nevar darīt. Tad dabīgi tā ir jūs maizīt, tas ir jūs pieņas avots, un jūs nereiķināties ar to, ko jūs šai cilvēcei darīt.
Bet ne jau visi var būt. Jēzus Kristus, kas sevi upurē cilvēkiem, un ne jau katrs var būt Mahatma Gandijs. Nu, būsim kaut kur pa vidu, bet izsargājieties, jebkurā gadījumā iekrist šinīs lamatās un sākt baidīties no CO2. CO2 ir mūsu vislielākais draugs un ļoti deficītā precis, jo uz zemes, kamēr nebija cilvēki, nē, kamēr nebija mikrobi, kamēr nebija arī ir pilnīgi skaidri zināms, ka CO2 sastāvs atmosfērā ir bijis nesalīdzināmi augstāks. Un viņu ir savāds, kurš ir tie. Pareikiniet, kādi milzīgi naftas, ogļi un visi tie pārējie slāņi ir zem zemes. Tie taču ir nākuši no gaisa. Nu, ja mēs visus tos izgāzīsim ārā, tā varbūt CO2 sastādīs kaut kāds 5-10% no atmosfēras. Nevis 0,0, bet varētu būt 10%. Bet tie 10% jau bija tie, kuri provocēja radīties organiskajiem savienojumiem. Un tie varēja tikai radīties tad, ja no sāniem, no augšas nāca saules enerģija. Un šī saules enerģija ir pārvērtus atmosfērā esošo CO2 par tiem produktiem, kas ir. Šis milzīgais cikls, tad to neaizmirstiet, to mūžīgu un visiem laikiem. Mēs esam viens no maziem startproduktiem šī procesa. Nu, varbūt es esmu aizrunājies garam, varbūt kaut kādai, bet es nezinu, un man uz to tiešām ierosināja. Kārtīju reiz, kad es paskatījos astronomiskos notikumus, kādi ir pašreiz, un viņa starp citu ir diezgan štruntīgi. Jā, Vācijā pat varēja redzēt ziemeļu blāzmu, tad šis enerģētiskais spļāviens zemes atmosfērā ir baigs. Tas nav salīdzināms ar vienas atombumbas sprādzienu, bet ir noteikti vairāku atombumbas sprādzienu līmenī. Čau!